Austrijā noslēdzies 4. lockdowns, kas ilga 3 nedēļas. Tas gan attiecas tikai uz cilvēkiem, kuri ir vakcinēti, jo pārējiem ierobežojumi turpinās. Ielās bija izgājuši vairāki tūkstoši iedzīvotāji, kuri protestēja pret obligātu vakcināciju. Valdībā pieņemts lēmums, ka jāvakcinējas būs visiem vecumā pēc 14 gadiem. Izņēmumi būs grūtnieces. Lēmums gan vēl jāapstiprina parlamentā. Austrijā kopumā vakcinēti teju 70% cilvēku, taču iecerēts palielināt potēto skaitu, nosakot obligātu vakcināciju pēc nākamā gada februāra un maksimālo sodu apmēru par nepotēšanos 3600 eiro apmērā. Innsbruckā protesta akcijas notiekot katru sestdienu. RTV ziņām stāsta Baiba Dēķena, kura Austrijā dzīvo 7 gadus. Es esmu ļoti apjukusi šajā visā situācijā, jo es īsti tā nevaru saprast. Tās demonstrācijas iet visi kopā, iet tiešām tādi radikāli labējie, kas uzskata, ka vispār maskas nav jāvalkā un vīrus ir izdomāts un tur sazvērības teorijas vis kaut kāds, un tad iet kopā ar tiem, kas īstenībā ļoti inteligenti cilvēki un gribētu, lai būtu vairāk pētījumu par vakcīnām. Galvenokārt protestos mudiniet galēji labējo partiju pārstāvi. Paredzēts, ka reizi ceturksnī visiem pārbaudīs COVID-19 vakcinācijas statusu. Ja pote nebūs saņemta, tā tiks piespriests individuāls sots. Šo ieceru plānos realizēt līdz 2024. Gada janvārim. Valdībā uzskata, ka tā izdosies mazināt pašlaik augošo inficēto cilvēku skaitu. Nāksies maksāt sodu naudas, man ir arī pazīstami draugi, kuri vakcinēties negrib. Un tad es prasīju, kāda būs tagad tā alternatīva, kad krāšot naudu. Un Austrijā drīkst strādāt arī nevakcinātie iedzīvotāji. Bet viņiem ir tie 3G noteikumi. Un 3G ir, ka tev jābūt vai nu ir vakcinētam, vai nu tev jābūt ir izslimošam, vai tev jābūt ir testētam. Tā ka mums ir tie antigena testi, antibody testi ir bez maksas, un PCR arī ir bez maksas, ja tu šeit strādājat, un ja tev ir nodokļu maksātāja numurs. Katrā valsts reģionā ir atšķirīgi Covid epidemioloģiskie drošības noteikumi, bet augstākās izglītības iestādēs mācības notiek attālināti. Sajūtas nav labi, zinu, aizbraucām ir Rasmusā, pieredze gūta un īsti visu laiku jāsēž mājās, nav jau baigi forši, bet nu, teikšu tā, ka nav arī baigi atšķirība no Latvijas, teiksim, lockdown situācijas, kad, nu, pirms, ka Latvijā bija līdzīgas situācijas. Nu. Emīls Balodis kopā ar draudzeni septembra beigās devās uz Austriju Erasmus apmaiņas programmā, bet skolu klātienē praktiski nav apmeklējis. Viņš dzīvo kurora pilsētā Krumpendorfā, kur ir mazāk nekā 4000 iedzīvotāji. Lockdown laikā Austrijā nenotika arī sporta treniņi. Teiksim, kad bija lockdowns, tieši mums viss bija beidzies, bet, ja es pareizi saprotu, tad profesionālais sports turpinājās, teiksim, nu, tas augstākās līgas un cik es biju aizgājis uz halu vienu dienu, tur man vajadzēja nedaudz ar inventāru šo to paņemties, un tad tur tieši redzēja, ka atbrauc jauniešu komanda no kaut kādas spēles ar autobusu. Abi RTV ziņa aptaujātie latvieši ir vakcinējušies, bet iedzīvotāji, kuri to nebūs izdarījuši, pirmos sodus varētu saņemt jau nākamā gada martā. Lotārs Zariņš, RTV.